Paldies, ka esat studijā. Mums par šo gadu jārunā uzreiz saimnes vēlēšanu kontekstā. Vai jūsprāt, ir jau jūtama tāda pirmsvēlēšanas politiskā spriedze? Jā, es domāju, ka tā spriedze ir jūtama, jo to arī parāda situācija, kad politiskām partijām jāsaspringst. Tāda situācija, ka trīs partijas tikai kā pāri stabili 5% barjera, man liekas, nav bijusi. Tik švaks pozīcijas visām pārējām partijām. Un šādā situācijā tad partijas uzreiz saspringst, jo es saprotu, ka parasti, ja partija jūt nu, kaut cik stabili, tad viņi sāk domāt, nu, tad kampaņa sāksies kaut kur tur pavasarī, mēs sāksim kampaņot, nu, tad tur vasarā kā atpūtīsies, būs pauze, un tad rudenī piebeigsim kampaņu un būsim parlamentā. Lielākā daļa partija, kuras mēs redzam reitingu tabulās, šādu domāt nevar, un es domāju, ka viņas visi diezgan rudžaini gatavojās un domā, kā atrisināt savas problēmas. Paskatāmies uz reitingu tabulu, mums starp citu ir arī partiju reitingi, tur varam arī skatītājiem parādīt. Jā, tur redzams, nu, principā stabilākie līderi saglabā savas pozīcijas, bet, nu, ir arī virkne izmaiņu, kas jau ir notikušas vairākus mēnešus, bet ir politiskie spēki, kurus iespējams vairs neredzēsim uz politiskās skatos pēc vēlēšanām. Kā jūs kopumā komentētu šo situāciju? Nu, es domāju, ka, nu, ja mēs skatāmies, nu, pirmie divi viņi var justies puslīdz stabili un droši. Protams, tur ir atkal savādāk tā dimensija, runā par ZZS, tā atbildība, kas ir valdība un valdošās partijas status, viņš var tikpat celt, tikpat arī ļoti ātri sagraut to reitingu, tas, jo tā dinamika visu politikas ir tad, kad tu esi pie varas, ir pilnīgi savādāk nekā, kad tu esi nu, kaut kur vai no otrā plānā vai no ārpus varas. Ja mēs skatāmies uz Nacionālo apvienību, tas ir, es domāju, viņiem satraucoši, viņi parasti ir peldējuši tā, bet nu, šis tāds zemes ieneriens pa 1,5%, es nezinu, tas varbūt ir tas administrātors stāsts, kurš pārvēršās par negatīvo reitingu un sabiedrību sāk sadzirdēt. Jo mums vienmēr jāņem vērā ir tā inerce, katra lieta, kas šodien ir ziņās, un tad viss sadzird rītā, viņi jau novērtē sabiedrību, un tad saka, ko viņi domā, tā īsti nav, apmēram trīs mēnešu laikā tiek novērtāts viens vai otrs politisks notikums, kamēr viņš tā kā aiziet līdz sabiedrības apziņai, līdz sabiedrības vērtējumam. Nu, un tad mēs skatāmies, visi pārējie ir pēc būtības zem 5%, un viņiem visiem ir kaut kas jādara, kaut kas jāpiedāvā, lai pārkāptu, jo... Mēs varam paskatīties nākamo tabulu. Tur ir proporcionāli sadalīts arī neizlēmušo vēlētāju balsis. Nu, sanāk, Saeimā šobrīd iekļūst Saskaņa. Ja tagad vēlēšanas notiek šodien rīt, Zaļo un Zemnieku savienība, Nacionāla apvienība, Jaunā konservatīvā partija un vēl vienotība tiek iekšā. Tas ir rezultāts, kuram šobrīd varam uzticēties, ka tā tas varētu nu, nedaudz vismaz līdzīgi būt, vai tur vēl var pilnīgi mainīties? Noteikti nē. Noteikti nē. Tā mēs varētu runāt, ja mums būtu, piemēram, piecas partijas, kuras kāp stabili pāri 5%, un tad mēs varam šo metodi lietot. Pie situācijas, kad mums ir tik daudz partijas ar tik zemiem reitingiem, ļoti sarežģīti ir, teiksim tā, paplašināt, jo ļoti liela kļūda ir. Ja mēs runājam par reitingu, vai tev ir 15, vai tā kā tur Saskaņas gadījumā 20, tad tur var skatīties, jo tas jau viņš kaut ko attēlo. Reitings, piemēram, 3,5-4 pie statistiskās kļūdas 2,5%. Tas nozīmē, ka viņš var būt augstāks par 2,5 un zemāks par 2,5. Un tad vēl tam visam pa virsu likt matemātisku šo funkciju, proporcionālo sadalīšanu. Es teikšu tā, ja es būtu politiķis, es nepaļautos uz šo rādītāju. Viena no prognozēm ir, ka nākamajā saimā varētu būt daudz politisko spēku, bet ar mazu pārstāvniecību. Cik liela iespēja jūs prāt? Jā, tas īstenībā ir viens bīstam tendence, kas var iznākt ārā, ja mēs skatāmies uz šiem skaitļiem, ka, ja, piemēram, ir liels skaits ar partijām, kuras ir knapi pārkāpuši pār 5%. Un tad mēs esam pieraduši, ka valdība veido divi spēki, mums ir bijuši uz krīzes, tad ir trīs spēki, mēs pēdējās divas kadences dzīvojam ar trīs spēku koalīciju. Mēs esam pavisam aizmirsuši, mums ir bijuši, ja nemaldos, maksimums pieci spēki. Koalīcijā. Nu, tad, godīgi sakot, tā koalīcija ir praktiski rīcība nespēja. Katrs ministrs vēl uz savu pusi, un viss sliktākais šie mazie spēki, viņi vienmēr cenšas atiet nos no kādiem smagiem lēmumiem, jo vienmēr viņi ir lielākie zaudētāji. Jebkurās koalīcijās tas vienmēr jātur prātā, ka tieši mazie ir lielākie zaudētāji, un tas var padarīt, nu, ieviest diezgan lielu stagnāciju mūsu politikā. Ir neskaitāms reizes jau arī aizkulisēs un arī sabiedrībā izskanēs, nu, kas ir ar tiem latviešiem.
nu, taču apvienojieties, nu tā, tautas valodā runājot, un beidzam to sadrumstaloto partiju politiku, partija kustība par aicina pārējos mazos, relatīvi vienotās, nu, teiksim tā, līdzīgās politiskās ideoloģijas pārstāvis apvienoties. Tas ir solis, kurš varētu īstenoties, vai jau šobrīd tās dažādās intereses liecina, ka nekādas vienošanās tur nebūs? Es domāju, ka te ir matemātiskā loģika. Tad, kad viens no vismazākajiem rūķīšiem aicina pārējos rūķīši, kuri ir lielāki, tad visi lielie saka, kāpēc tu gribi? Tu gribi pakāpties uz mūsu pleciem vai kā? Es domāju, ka tas varētu strādāt, ja tu aicināt, piemēram, ja mēs tīri teorētiski, spekulatīvi, skatoties tikai skaitļos un attējot no realitātes, piemēram, Nacionāla apvienība, kas ir stabila virs 5% jau gadiem, ir stabils koalīcijas partneris, ja viņi aicinātu. Nu, ka viņi ir tad, un tad viņi aicina tad tos mazākos, nu tad apvienojamies. Ja ZZS aicinātu vēl kādu savās rindās. Bet, ja mēs runājam par šiem mazajiem, viņi, tur ir tā greizsirdība un bājās. A, kas tad notiksies? Kurš tad iegūs no šīs apvienošanas, kurš zaudēs? Un galu galā tas viss jau ir cilvēku faktors. Viņi visi domā, kurš tad uz tā krāsa sēdēs parlamentā. Runājot par parlamentu, par pašreizējo situāciju, ļoti daudz pie frakcijām nepiedarošo deputātu, nu pat jau ir izveidojies tāda interesanta situācija. Jā, nu tas ir interesanti, ka mēs esam ieguvuši šo sistēmu, ka deputāti pēc varbūt tikai vienā frakcijā, tajā, kur viņi ir ievēlēti, un pēc tam viņi nevar nekādīgi. Es domāju, ka tas ir zināms seks, tas būtu viens no jautājumiem, kas būtu jāvērtē, vai varbūt tomēr tas nav maināms process, jo lai šie deputāti, kas ir nepiederošie pie frakcijām, varētu kaut kā pašidentificēties, jo un arī šo pašidentifikāciju arī kaut kā uzrunāt vēlētājus. Jo es domāju, ka tas drusku pareizi nav, ka viņi visi skaitās vienkārši pie frakcijām nepiedarošie, un viņi nevar pievienoties kādai frakcijai. Es saprotu tos ekonomiskos aspektus, ka parlaments uztraucās, ka viņi visi tagad dalītos pa 5 un katram vajadzētu savu frakciju, tas, protams, būtu gan finansiāli neizdevīgi parlamentam, gan arī tad parlamentam būtu vēl jābūvē klāt frakciju mājas, kur tās visas mazās frakcijas sabāst. Bet arī šī galība ar man šķiet līdz galam nestrādā, jo tomēr tie deputāti piedalās frakciju darbos. Nu tad identificē viņus ar šo frakciju. Vēl runājot par frakcijām nepiedarošajiem deputātiem, gribam parādīt vēlreiz pirmo grafiku. Jāatgriežas arī pie Ingūnas Sudrabas no Sirds Latvijai partijas, kuras reitings ir ļoti zems un frakcija praktiski arī ir izjukusi parlamentā. Vai šis 1% reitings un kritums nozīmē, ka savulaik nu, visai tā nu, ar lielām ambīcijām sākusī valsts kontrolieri, bijusī valsts kontrolieris atvainojas Ingūna Sudraba savu karjeru politikā varētu būt arī izsmēlus. Vai tas tā izskatās? Nu, viņi nepārkāpa tam, ko ļoti daudz Latvijā nav pārkāpuši. Viena cilvēka partijas sindroma. Viena cilvēka partija, tā partija bija ievēlēta tāpēc, kad Ingūna Sudraba bija līdere. Sāksim ar to, kad vēlēšanas jau nebija veiksmīgas. Pirms vēlēšanām vienā mirklī jau likās, ka viņi jau valdību veido ar lieliem 10% mandātu parlamentā. Un tas jau, ka viņi dabūja tikai 7 mandātus, jau bija, es domāju, tāds negatīvs pārsteigums gan pašai partijai, gan līderei, gan arī partijas atbalstītājiem, kuri finansēja šo kampaņu. Tāpēc es domāju, ka tas ir diezgan likumsakarīgi, ka viņi neizdzīvo šo opozīcijas laiku un neatrada nevienu citu līderi bez Ingūnas Sudrabas, kas varētu veidot šo partijas komandu. Kas... Mēģinājumi jau bija Gunārs Kūdrs, tas pats zināms, cieniems bijušais satversmes tiesas priekšsēdētājs. Vajag būtībā mūsu politiskā sistēma, vēlēšana sistēma parāds, ka vismaz vajag 5. Ingūna Sudraba tikko vadīja arī tā dēvēto oligarku sarunu izmeklēšanas komisiju. Tur bija kaut kādas arī kļūdas, kas to reitingu varētu ietekmēt šobrīd? Ne, nu, es domāju, ka tā komunikācija viss bija diezgan saudabīga. Es teiksim tā, politikā vienmēr kādi, kas atbalsta un kas oponē. Un šajā gadījumā, šajā spēlē, kas saucās oligarhu tā izmeklēšanas komisija, oponenti dabūja labāku iespēju izteikties un bija, es domāju, vairāk sadzirdēti. Un tādēļ arī tas reitings ir tāds. Un vēl sarunas noslēgumā arī par Saskaņu. Vēlamies jautāt, šobrīd Saskaņai ļoti stabili, ļoti labi reitingi. Bet savas ambīcijas un savu balsi piesaka arī Latvijas Krievu Savienība, Ždanokam un Mikins.
Vai ir sagaidāms, ka krievvalodīgi runājošie vēlētāji varētu vairāk atbalstīt šo spēku un tas iekļūtu Saeimā tādā veidā varbūt atņemot saskaņai kādas vietas? Saskaņa savu monopolu pār krievvalodīgajiem vēlētājiem, viņiem ir tas sarežģītais uzdevums noturēt no radikālā līdz ļoti mērenajām vēlētājām krievvalodīgajā segmentā. Es domāju, ka Ždanaks kundze likme ir, ka viņi var atšķelt šo radikāli domājošo vēlētāju. Un, ja mēs skatāmies, tie ir tehniski, pat ja viņi nedaboja 5%, bet piemēram daboja 4, jeb 3,5, tie ir vēlētāji, kas tiek nošķelti no saskaņai. Savukārt, pašai saskaņai ir tā otra problēma, ka viņi nekādīgi nevar aiziet no krievvalodā runājošo valodas jautājumu dienas kārtības. Savukārt, ja mēs skatāmies šo kopumā cilvēku paradumus, tad mēs skatāmies tā valoda tomēr latvieši ir iegājušai sabiedrības daļā. Un es vienmēr citēju sociologiskās pašas SKDS pētījumus, kuri parāda, ka 49% krievvalodā runājošie ģimenē patērē mediju informāciju latviešu valodā, kas nozīmē, ka viņus jau var uzrunāt nekrievu valodu un ka viņiem nav tik aktuāls tas valodas jautājums. Tāpēc tur ir liels izaicinājums saskaņai. Filip, mēs teiksim lielu paldies, ka bijāt šajā rītā un palīdzējāt mazliet, nu teiksim tā, izprast to politisko spektru, politisko kulināriju šobrīd. Paldies, paldies jums. Es domāju, tiksimies vēl daudz reizes.